Edards Elijovs pieder pie tās leģendārās klasiskā modernisma paudzes. Jo tieši šis jēdziens varbūt ir visplašāk iegājis, nu, arī tādā pasaules apritē. Katrā ziņā tā ir tā paudze, kas ienāca tā acīm redzam un sajūtami tūlīt pēc Pirmā pasaules kara līdz ar jauno valsti un pieteica savus noteikumus mākslā. Kā jūs zināt, tad patiesībā tā ir otrā, tā ir tikai otrā paudze, ja? Pirmā, kas vispār sāka to domu, ka ir latviešiem ir sava māksla un kuri gribēja būt par latviešu māksliniekiem, tas bija tas slavenais triumvirāts Purvītis, Rozentāls un Valters, no kura Valters savukārt atkal atšķīlās. Nu, un viņi ir nākamie. Tātad, Ģedards Elijovs ir mākslinieks, kurš šajā savā paudzes uzdevumā, manuprāt, ir ar visplašāko vērienu tajā pašā laikā palikdams ļoti cieši un koncentrēti gleznotājs. Taču viņš ir tas, kurš ir izgājis cauri visām savu laiku modernismu stadijām un nonācis tālāk lūk pie tā sava, tikai sava, ko viņš uzskatīja par svarīgu. Un proti tas tiešām ir bijis zīlēnu ikdienas gleznojums, tas bija viņa sirds aicinājums, jo te nu mēs varbūt tiešām varētu sākt no sākuma, nu, no izcelsmes. Ģedards Elijovs ir nācis no dāsnās, auglīgās un skaistās zemgales, no bagātām mājām, no zīlēniem, kuru saimnieki, brīnišķīgi cilvēki, ļoti jau izglītoti tam laikam, ļoti darbīgi, gan ar teātri, gan ar dziedāšanu. Tēvs piedalījās dziesmu svētkos vairākos un vedis, ka tur tā leģenda, ka viņš ir vedis Aspaziju uz dziesmu svētkiem. Ja. Māte savukārt no visai politiski aktīvas jaunstrāvnieku tādās idejās skolotas ģimenes. Par viņu atkal ir šis stāsts, ka viņa ir vedusi ratos no Lietuvas nelegālo tipogrāfiju. Ja? Nu, tā tad iedomājieties, tas ir 19. Gadsimta, ne nu pašas beigas, ne teiksim pēdējā trešdaļa, skaisti, gudri, jauni cilvēki, kuri ir ļoti labklājīgi un brīnišķīgi koptā mājā ar rožu dārziem un labiem un skaistiem laukiem. Viņi audzina trīs dēlus un meitu, un katrs no viņiem ir izvēlējies savā laikā vairāk ar kultūras dzīvi saistītu nodarbi, nepaliekot tomēr lūk pie šīs zemes. Taču šī zeme, šīs zīlēna mājas ir bijušas svarīgas viņiem visiem visos laikos. Nu tā tad Elijovs. Elijovs Ģedards. Nu Ģedards bija otrs dēls. Ir jaunākais Juris un vecākais Kristaps, kas vairāk ar politiku bija saistīts. Taču Ģedards ir nu, jau no bērnības, protams, parādījis savus spējas zīmēšanā. Viņš agri ir arī tēvs, viņu ir jau vedis, arī aizvedis uz Rīgu parādīt Rozentālam. Viņš ir bijis Rozentāls studijā mazliet skatījies. Bet, protams, tā kā Platona ir tālu no Jelgavas, tad sākums tai mākslas dzīvē viņam, protams, ir saistīts ar Valteru, ar Johanu Valteru studiju. Nu, tur viņš tiešām ir nedaudz jau apgrozījies. Bet, kā jūs labi saprotat, šī paudze ir neglābjami saistīta ar 5. Gadu. Ar 1905. Gada notikumiem, kas nevienu, nekur, man šķiet, nevienā latviešu ģimenē neatstāja vienaldzīgs un kur nu vēl jaunus cilvēkus.
Kad ir 5. Gads, tad Ģedartam ir 18. Nu, pats laiks, lai būtu trauksmainam, lai iesaistītos avantūrās. Protams, arī tas, ka Jelgavā bija ļoti aktīva, lūk, šī skolnieku arī dzīve ar pulciņiem visādiem saistīta. Tur viņš arī iepazīsts ar savu pirmo draudzinu ar Kariju Kriņģeli, kur bija laivinieka meita, un lai viņi tur, tie jaunie cilvēki, mīlēja braukt pa Daugavu un dziedāt tās revolucionārās dziesmas tajā laikā. Ja. Un dabiski, ka Ģedarts kā impulsīvs, ļoti temperamentīgs cilvēks, kaut arī ārēji it kā kluss, ja, bet šai savā jaunības posmā viņš ļoti aktīvi visā arī iesaistās. Vēl te pirmais, kad lielākai daļai cilvēki, ja piemin Ģedarta Elijāsu, tad viņi saka, nu jā, tas ir tas, kurš toreiz tai slepeni policijai uzbruk. Vai arī tas ir tas, kurš aplaupīja to Helsinku banku. Nu, tāds, nu tāda vairāk tāds burlaka iespējas par viņu varbūt ir radies. Bet nu, tāds bija laiks, tādi bija uzdevumi. Un visiem šiem uzdevumiem apakšā, protams, bija ļoti cēli mērķi. Un Ģedarts tiešām ir piedalījies visos šajos pasākumos. Gan Helsinku bankas aplaupīšanā, gan slepeni policijā, bet viņš šāvis viņš nav, viņš vardarbību lietojis nav, bet viņš tomēr izbaudīja visu, ko tā tajā brīdī lūk tāda cara patvaldība var atļauties. Ļoti grūtos apstākļos cietumā nodzīvojis to savu laiku, arī zīmējis visu laiku. Un no tā, no cietumā uz pret galvojumu beidzot iznācis, viņš, protams, negaida neko daudz, bet emigrē. Nu, tas ceļš ir atkal diezgan tāls caur Somiju un tālāk uz Dāniju, kur viņš kādu laiciņu jau sāk skolās mācīties un beidzot tas viss noved viņu uz Briseli. Pa šo laiku Elijāss, protams, ir sapratis, ka viņa īstais aicinājums ir būt gleznotājam un nevis revolucionāram. Lai kā par viņu tām gaitām arī runāts un viņš arī ir visur aprakstīts kā ļoti bezbailīgs un nu, visās situācijās ļoti tādu izšķirīgu gājienu, daudz ko ir varbūt atrisinājis. Bet nu, viņš ir cilvēks noteikti, kas, ja ko dara, tad to dara no sirds un līdz galam. Ja? Un aizejot no šīs darbības, viņš tāpat līdz nu, pilnībā aizgāja tajā, kas saistās ar mākslu. Te uzreiz es varbūt arī var piebilst, ka šajā pašā, klasiskā modernisma paudze, Elijāss ir vienīgais, kurš ir tiešām ir beidzis mākslas akadēmiju. Šī gadījumā tā ir Karaliskā Briseles mākslas akadēmija, kas ir izgājis visu šo kursu. Un tajā pašā laikā viņš arī ir tiešām tas, kurš visu tā laika aktīvo, burbuļojošo mākslas dzīvi ir redzējis Rietumeiropas taisni, mākslas dzīvi, kurā arī veidojās visi avangarda virzieni, ja, ir redzējis tiešā saskarē. Jo bija Brisele, bija Parīze, tas nemaz nebija tik tālu, māsa tur bieži tur dzīvoja vairāk, un pēc tam viņš pēc Briseles akadēmijas beigšanas, viņš arī paliek, viņš arī dodas uz Parīzi, nu kā jau visi normāli mākslinieki tajā laikā, ja, papildināties un paskatīties, kas tur īsti notiek. Viņš bija viens no tiem, kas to laikmeta aktuālo pasauli zināja vislabāk, man bet gandrīz gribas teikt. Protams, otrs mākslinieks tajā laikā, kurš bija daudzpusīgi zinošs, tas, protams, bija Jāzeps Grosvalds.
Bet Grosvalds nekad nav mācījies nevienā kārtīgā mācību iestādē. Viņš ir pie viena mākslinieka, pie otra. Viņš ir skaisti dzīvojis te Parīzē, viņš ir baudījis dzīvi un, protams, viņa dzīves baudīšanā ietilpa arī māksla. Viņš tiešām daudz ko zināja, ja? Bet Ģedarts ir mācījies pie akadēmijā, pie portretista pie tam. Ja? Tātad pie gleznotāja, kurš viņu ļoti perfekti nostādīja tieši arī šajā te portretžanra virzienā. Taču tajā pašā akadēmijas laikā viņš, protams, izmēģina viss, kas tajā laikā ir aktuāls. Viņš jau nevar paiet garām Vincentam Van Gogam. Un tur mēs varam redzēt lieliski viņa pašportretu Van Gogas Almu cepurē.